Re, viss ēters ir te. Kāpēc maksāt kādam no malas, ja naudu var palikt ģimenē? Nu, varbūt ar šādu ievadu varētu pieteikt grupas Willow Farm jauno albumu, ja, kurā izrādās Emīls Dreiblats ir piesaistījis nu, dēlu un vēlu un vēlu. Nu, var sakot, tur ir tāds zināms īpašs ģimenes šarms cauraudies. Bet noteikti par to visu plašāk arī kolēģi Ilze varēs pavaicāt. Šobrīd dodam viņai vārdu. Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Labrīt, tālu ceļu no Liepājas. Šajā rīta agrumā mērojas grupa Willow Farm. Labrīt, viņi šorīt Latvijas televīzijā un ar diviem labiem jaunumiem. Šodien klajā nāk piektais studijas albums, mēnesis jūrā zīmē tak un arī radio singls. Bet vispirms jau tad jautāšu par albumu. Kādās krāsās tad esat iezīmējuši savu jauno piekto albumu? Jā, labrīt, labrīt Latvijas televīzijas skatītāji. Albums ir... Patiesībā krāsains kā, nu, gluži kā mūsu dzīve un neprognozējams un mazliet arī tāds jautājumu tur ir vairāk nekā atbilžu, teiksim tā. Mēs paši sev esam sākuši uzdot jautājumus, uz kuriem reizēm mums izdodas atrast ļoti dzīves gudras un sirdi un prātu apmierinošas atbildes, bet reizēm tajā jautājumā paliek neatbildēti un viens otrs neatbildēts jautājums ir palicis arī šajā albumā. Vai atbildes ir atrodamas tad kompozīcijās? Nu, tur ir tā, ka mēs paši, tur katrs pats var tā, gluži tāpat kā albuma noformējumā, katrs var saskatīt, ko vien vēlas, vai tas būtu mēnesis, kas jūrā zīmē taku, vai tā ir mūsu planēta, kas traucas cauri melnam izplatījumam. Tas, nu, liek, paliek katra paša ziņā, bet jā, tās atbildes arī tajās dziesmās. Kāds varbūt noteikti atradīs, kādam varbūt klausoties radīsies vēl. Atkal jauni jautājumi, uz kuriem meklēt atbildes jau ārpus šī ieraksta ietvariem. Kāds bija tas kopējais radošais albuma radīšanas process? Vai to daļēji ietekmēja arī pēdējo divu gadu tā lielā pauze, kas bija visiem jāņem vērā proti koronavīrus pandēmiju? Jā, tā lielā mērā var teikt ir tāds kā katalizators šī te albuma tapšanai, jo faktiski mēs bijām 2020. Gada pavasarī izdevuši savu iepriekšējo ierakstu un mums likās, ka nu, tagad pienāks vasara, mēs spēlēsim koncerts un viss jau tā kā būs un notiks. Mums bija pamats iztikt ar to, ko mēs jau bijām radījuši, bet koncertu nebija. Mēs nācām uz mēģinājumiem, sākām spēlēt, improvizēt, meklēt kaut kādas jaunas lietas un nācām, tā teikt, aiz inerces turpinājām strādāt, jo galu galā, nu, ko tad mēs tagad darīsim? Koncertu nav labi, bet nu, paspēlēt jo mēs varam, satikties mēs varam, pamuzicēt mēs varam. Un tādā veidā diezgan ātri sāk rasties jauna skaņdarba un mēs pēc pāris mēnešiem bija skaidrs, ka mums principā pietiks materiālu un pietiks arī iekšējās sajūtas, lai radītu jaunu. Vēl vienu albumu. Jā, tieši tā. Jūsu grupas pirmsākumu meklējam 1994. Gadā. Kā šo gadu laikā ir varbūt mainījies grupas skanējums? Vai esat atraduši savu oriģinālo skanējumu? Vai tomēr joprojām esat tādos muzikālos meklējumos? Tas vienmēr, mums vienmēr ir šausmīgi grūti bijis nodefinēt un nodēvēt kādā konkrētā žanrā mēs spēlējam, mums pašiem šobrīd liekas, ka mēs varbūt tā kā vairāk valkam uz indiju, mums vienmēr ir liecies, ka mēs valkam tā kā uz alternatīvo roku, kaut gan tas arī ir tik plašs iedziens, ka tur ietilpst gan ļoti smagas, gan ļoti vienkārši mazāk komerciālas varbūt muzikālās lietas. Katrā ziņā mainījušies mēs noteikti esam un noteikti esam mainījušies arī šī pēdējā albuma ieraksta laikā, jo šis arī ir tāds Willow Farm, kāds tas nebija ne pirms 5, ne pirms 25 gadiem. Vai tā paliks un mēs būsim mierā ar to, ko mēs esam atraduši tagad, es pat nezinu, jo katreiz ir tā, ka mēs sākam kaut ko jaunu darīt. Mēs arī vēl kaut ko jaunu atklājam, kā mēs varam sevi muzikāli izpaust un... Tas, manuprāt, ir ļoti labi būt nepārtrauktos meklējumos. Bet ko mēs šorīt dzirdēsim? Šorīt mēs nospēlēsim albuma Mēnesis jūrā zīmē taku titulu dziesmu priekšpēdējais skaņdarbs šajā albumā. Un viens no gaišākajiem un apcerīgākajiem skaņdarbiem savā ziņā. Un arī ar vienu neatbildētu jautājumu, kādus mēs visi, man liekas, reizēm mēdzam sev dzīves gaitā uzdot, kā būtu bijis, ja
būtu bijis mazliet savādāk. Jā, varbūt tad arī mēģināsim saklausīt atbildes, vai katrā gadījumā katrs pats meklēt atbildes. Lūdzu. Viņi laimīgi dzīvoja kopā, līdz pat mūža galam un skaistais, viņus abus būda pāri malām. Bet pa laikam api tomēr mēdza iedomāties, kā būtu, ja tie toreiz nesastaptus, ja tie toreiz nesastaptus. Tādās reizēs vienmēr saku, tas viss uz labu. Mēnes jūrā zīmē taku, es tādās reizēs vienmēr saku, tas viss uz labu. Kā izredzēti un tomēr tie nebija nekādi svētie palaikam abi tomēr mēdza iedomāties kā būtu ja tie toreiz nesastaptos ja tie toreiz nesastaptos Tādās reizēs vienmēr saku, tas viss uz labu. Mēnes jūrā zīmē taku, es tādās reizēs vienmēr saku, tas viss uz labu. Paldies par šī rīta kompozīciju. Manuprāt, tik jāpiekrīt. Viss tik tiešām ir uz labu. Nu, tā mums vienmēr gribas cerēt, jo savādāk, ja mēs domāsim, ka viss ir tikai sliktāk un sliktāk, tad jau kādi jēgi vispār kaut ko teikt. Vēlreiz liels paldies un apsveicu ar albumu.